Ciešanu laika mirklis ir kaut kas sevišķi ne tikai baznīcas kalendārā, bet noteikti arī katra cilvēka iekšējā ritumā. Cilvēki šajā laikā nāk ar kaut kādu sevišķu garīgu pieprasījumu. Tāpēc arī šajā koncertā trīs gara brāļi, ja es tā varētu nosaukt, trīs komponistu vārdi, kas paši par sevi veido veselu muzikas epohu, kur muzikālā valoda ir tik pašpilna un pašpietiekama, kas veido vienu un atsevišķu jau muzikas veido muzikas valodu. Arvo Pērts, Pēteris Vasks un Gija Kančelī ļoti būtiski būs šo trīs autoru kopesamība un tā kā muzikāla saruna starp šiem trim ļoti dažādiem muzikālajiem rokrakstiem, bet ļoti līdzīgiem pēc savas garīgās izpausmes.